Re, viss ēters ir te! 13 tūkstoši bērni savu vasaras brīvlaiku vēlas pavadīt strādājot. Viņiem minimālā alga ir garantēta, taču daudz darba devēja bērniem ir gatavi maksāt arī vairāk, tā norāda Nodarbinātības valsts aģentūrā. Vecākiem noderīgi atcerēties, arī kamēr bērni vasarā strādā, viņi saglabā apgādājumā statusu. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Vasarā vēlas strādāt daudzi. Pašlaik pieteikušies 12660 bērni. Taču skaits katru dienu aug, saka Nodarbinātības valsts aģentūrā. Pieprasījums pēc darba esot līdzīgs kā citus gadus, taču šogad ir ievērojami lielāks darba vietu piedāvājums. Necerēt lielu tieši darba devēja interesi, un tas ir vienmēr tas, kas mums katru gadu ir trūcis, kad ir ļoti liels šis bērnu pieprasījums un vēlme strādāt. Savukārt pretī nav bijušas tik daudz šīs vakances. Šobrīd viennozīmīgi var pateikt, ka visas darba vietas nav vēl aizpildītas. 690 uzņēmumi piedāvā te 10 tūkstošus darba vietu. Alga vismaz valstī noteiktā minimālā. 500 eiro un slodze 7 stundas dienā jeb 35 stundas nedēļā. Vienmēr būtiskums liela apjoma darba vietas ir tieši tirdzniecībā, arī ēdināšanas nozarē, protams, arī lauksaimniecībā. Ir darba devēji un gana daudz tādi, kas arī bērnu darbu novērtē un šī alga tiek noteikta bieži vien arī 600 vai 650, tā kā nevienmēr tā būs tikai šī minimālā. Pašlaik bērnu pieteikumu skaits mazliet pārsniedz pieejamo vakanšu skaitu, jo atsevišķos novados pieprasījums pēc darba pārsniedz piedāvājumu. Bet Rīgā vēl darbu var paspēt atrast. Pieejamas te jau 1000 vakances. Lielāks iespējas būs vēl atrast darbiņu Rīgā un Rīgas reģionā, jo šeit arī ir vislielākais darba devēja piedāvājums un mazāks iespējas, piemēram, tas būs Latgales reģionā. Vecāki, kuru bērni strādā vasaras brīvlaikā, saglabā nodokļu atvieglojumus. Jauniešiem sākot strādāt, ir jāizvēlas vai iesniegt algas nodokļu grāmatiņu. Ja tā netiek iesniegta, tiek piemērots nodoklis 23% apmērā, un nākamajā gadā, iesniedzot nodokļu deklarāciju, pārmaksāto varēs saņemt atpakaļ. Bet ja algas nodokļu grāmatiņu iesniedz, tiek piemērots ienākuma nodoklis 20%. Algas nodokļu grāmatiņu var iesniegt valsts ieņēmumu dienesta mājaslapā eds.vidu.gov.lv. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.